pagājušajā video mēs sapratām, ka īsākais ceļš nav vienmēr ātrākais. Īsākais ceļš var būt ilgāks, ja ātrumi dažādos posmos ir dažādi. Ja? Šeit mums bija dubļi un pļava, kur ātrumi bija atšķirīgi. Bet tagad iedomāsimies, ka mēs skatāmies uz gaismu. Un šīs nav dubļi un pļava, bet ir gaiss un ūdens. Ja? Un gaismas ātrumi arī atšķiras. Šeit viņš ir lielāks, šeit viņš ir mazāks. Un tad arī gaismas ceļš, ātrākais ceļš, būs nevis īsākais ceļš, bet mazliet lielāks, ilgāks. Nevis ilgāks, bet garāks ceļš. Un gaisma izvēlas vienmēr sev tādu ceļu, kurš ir visātrākais. Ja? Ja gaisma izvēlas ceļu, kā tai kustēties, šeit ir gaiss, šeit ir ūdens, un V šeit ir lielāks nekā V šeit. Šeit ūdens un gaiss. Tad gaisma, protams, ja gaisma kustās taisnvirzienā, ja, tad viņa arī kustēsies taisnā virzienā. Bet, ja gaisma iet kaut kā šķībi pret šito virsmu, mums ir ļoti svarīga šitā virsma starp gaisu un ūdeni. Ja, piemēram, šādi. Tad gaisma izvēlēsies nevis taisno ceļu no punkta A uz punktu B, bet mazliet šķībāku ceļu. Un šo paradību, kad šīs leņķis atšķiras no šī leņķa, sauc par gaismas laušanu. Ja jūs tagad pagriezīsiet, ja, un atcerēsities, ka šeit mums ir gaiss, un šeit mums ir ūdens, jūs redzēsiet, ka gaismas stars tika lausts, viņš kustējies šeit šādi, un tad viņa virziens izmainījās, un viņš sāka kustēties šādā veidā. Ir jāatceras apmēram tādu lietu, ka tur, kur gaismas ātrums ir lielāks, būs arī lielāks leņķis. Tur, kur gaismas ātrums ir mazāks, ja, piemēram, mūsu gadījumā ūdens, būs arī mazāks leņķis. Tātad stars mēģinās it kā pietuvoties šim te ideālā gadījumā staram. Ja, un mūsu stars veidos mazāku leņķi. Nu, šī ir arī ideja, laušanas, kāpēc gaisma laužas. Gaisma laužas, tāpēc, ka tā izvēlas visīsāko ceļu. Nevis visīsāko, bet visātrāko ceļu. Ja? Un tāpēc gaisma arī laužas uz robežu virsmas starp tiem posmiem, kur ir gaismas ātrumi dažādi.